interesanti bija tā doma par Blumberga piegājienu mākslē, ka viņš šķiet daļēji ir mākslu izmantojis arī kā terapiju, aicinot nekautrēties un zīmēt no sevis laukā visu. Man ir atkal šķitas, ka vai tā sajūta bijusi, vai tā ir kautrēšanās vai kas cits, bet man ir vienmēr šķitas, ka šķitas kaut kādā ziņā neērti savus niķus likt laukā fotogrāfijā. Šķiet, ka ir citi veidi, kur no tiem tikt vaļā un fotogrāfijā vai tā kā radošā izpausmē mēģināt būt tik labam, cik tu esi. Fotografējot cilvēkus, mani interesē laikam abi gan ķermenis, gan personība. Un tieši tā saikne starp personību un kāds ir tas ķermenis, ko šī personība apdzīvo. Es strādāju pagaidām tikai ar fotogrāfiju un arī ļoti pragmatiskā ievirzē. Lielākoties tā ir pielietojumā fotogrāfija, kas nav mans apzināts vēstījums vai tāda mākslas izpausme pierastā izpratnē, bet tas ir kādam cilvēkam pasūtītājam noderīgs, praktisks materiāls. Un tā ietvaros arī es ielieku visas savas vēlmes par krāsām kompozīciju. Es gribētu, ka tā būtu iespēja skatītājam pabūt ar Blumbergu tik ilgi, cik katram gribas. Es domāju, ka tas varētu būt interesants eksperiments veltīt mākslas telpu fotogrāfijai mūsdienu bilžu gūzmas apstākļos un paskatīties, vai tas kādam šeit interesē. Un tad padomā. Ansis Starks ir fotogrāfs, kuram ir lēmējies veidot izcilu fotosesiju ar Ilmāru Blumbergu intervijai žurnālā Rīgas laiks. Anša Starka personāla izstāde, kas būs otrā pēc kārtas, pavisam tieši rādīs mums Ilmāru Blumbergu. Un tātad mēs varēsim vērot viņa seju un viņa paša viena cilvēka teātri. Jo, kā zināms, Blumbergs pats sev bija materiāls, viņš bija pats sev režisors, aktieris, inscenētājs un inscenēja sevi kā parādību, kā tēlu, pats sevi kā mākslas materiālu, kā formu un arī kā stāstu. Un tas viss redzams šajos portretos.